Re, viss ēters ir te! Bet pieaugot Covid izplatībai, būtiski ir traucēt daudzu dažādu uzņēmumu darbību, taiskait arī Latvijas Pasta darbība. Jā, uzņēmumu pārstāvi vērš uzmanību, ka lielāki vai mazāki pakalpojumu sniegšanas un piegādes kavējumi ir iespējami daudz vietu. Un, lai uzzinātu aktuālo situāciju, esam sazinājušies ar Latvijas Pasta valdes priekšsēdētāju Mārci Vilcānu. Labrīt! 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 Labrīt. Kāda šobrīd ir informācija jums, cik daudz pasta nodaļas ir skartas darbinieku slimošanas dēļ un cik daudz Covid-19 saslimušo ir uzņēmumā? Saslimušie ir aptuveni virs 130, bet nu, tas skaitlis ir ļoti mainīgs, kad nu, viņš faktiski no rīta mēs uzzinām aktuālo tekošo situāciju bieži vien. Nu, protams, vēl jāņem vērā tas, ka ir arī kontaktpersonas. Par to, cik ir kavējums, mēs jau nu, to publiski arī pateicām, aptuveni 85 nodaļās ir kavēts darba laiks, nu, piegāde arī ir kavēta, bet nu, piegāde bieži vien tas ir apzināti kavēta, jo nu, ne tā apzināti, bet tāpēc, ka mēs esam pārkārtojuši šo darba grafiku pasniekiem, lai viņi nāktu tādās tā kā maiņās, ja tā varētu teikt, un vienlaicīgi no rīta tik agri visi nesatiktos vienlaicīgi pasnodaļā. Tāpēc nu, tur ir tāds, ja tā var teikt, apzināts arī kavējums dažās vietās. Ir uzņēmumi, kas atzīst, ka līdz pat 30% darbinieku pat labam ir uz slimības lapām. Ja mēs tā procentuāli skatāmies Latvijas Pastā, cik liela daļa šobrīd darbinieku nevar strādāt? Nu, mums ir viens ir Covid saslimušie, bet ir arī nu, cits skaita cilvēkiem. Protams. Jā, nu, tad, mums tas nav 30%, tas ir zem 10%, bet vēl jāņem vērā arī, protams, kaut kādas vakances un cilvēku promūnas. Tā, kad, un tas, kas ir šeit grūtākais, ka tie ir tādi nu, neplānoti pasākumi, jo tur atvaļinājums vai cits promūnas mēs varam plānot, taču ir neplānoti un bieži vien tas ir nu, no rīta. Mēs uzzinām šo faktu vai arī dienas laikā pēkšņi cilvēks saņem kādu testu vai kontaktpersonas status, un mums faktiski ir onlainā jāpārorganizē darbs. Latvijas Pastu gana daudz cilvēku joprojām izmanto, lai maksātu rēķinus, lai saņemtu pensijas. Kā ir? Varēs visu laikā? Jā, varēs, un es gribu atgādināt, ka mēs arī visus šos divus gadus kopš mums ir Covid, faktiski visu laiku esam nodrošinājuši darbu, un to varēs izdarīt joprojām. Protams, pastāv arī šie ierobežojumi klientiem par to, cik klienti var vienlaicīgi atrasties pastnodaļas telpās, bet noteikti varēs, un tās dažas vietas, burtiski atsevišķi pastnodaļas, kuras mēs esam izlaicīgi aizvēruši, tad tur to var izdarīt arī pie pasnieku, to es arī gribu atgādināt, un mēs arī ceram, ka mēs viņus pietiekam ātri. Spēsim atvērt atpakaļ vaļā. Šodien, piemēram, Skaistkalna atverās. Un, nu, Skaistkalnas pastnodaļa. Un tas, kas ir arī tāds neliels cerības tariņš, ir tas, ka, ko mēs redzam, ka šobrīd tas slimošanas ilgums ir krietni īsāks, nekā tas bija vēl pagājušajā gadā rudenī, vasarā. Tad tas bija vairāk pa mēnesi cilvēki vidēji slimoja. Tad šobrīd tas ir jau pietuvojies 10 dienām, kad cilvēki jau atgriežas darbā. Jā, jūs tikko minējāt, ka Skaistkalnas pastnodaļa tiek atvērta atkal. Šobrīd kāda ir situācija ar slēgtajām pastnodaļām? Kur tās ir, kuros reģionos vai tādu ir? Ir dažas, es teiktu, no galvas visu nenosaušu. Kolka, piemēram, ir viena pastnodaļa Latgalē, bet tās ir neliels, mazas nodaļas, ja tā varētu teikt. Mēs noteikti informēsim tuvākajā laikā klientus par to, ka tur varētu atsākt darbu, bet arī es aicinātu klientiem arī izmantot mūsu kontaktu tālruni informācijas centrā un par atsevišķām neskaidrībām droši zvanīt un jautāt pēc risinājuma. Vai šobrīd ir iespējams prognozēt, kad Latvijas Pasta tādā normālā darba režīmā varēs atgriezties, jo skaidrs, ka vienu darbinieku prombūtne vēl vairāk palielina slodzi citiem tiem, kuri paliek strādāt? Jā, tā ir. Un īpaši pasniegu gadījumā, tas, ja arī mums ir šis aizvietotājs, tad viņš ne tuvu, ne tādā līmenī saprot šīs darba nianses un šo savu apkalpojumu maršrutu, ja tā var teikt, salīdzinot ar to pasniegu, kas darbojās ikdienā. Kad tas varētu stabilizēties, nu,
nezinu, vai tas ir jautājums man, nu mēs ceram, ka tas nebūs ilgi šādā režīmā. Kāda šobrīd situācija ar balss vakcīnas aptveri pret COVID-19 darbinieku vidū? Mēs piedāvājam arī tādas centralizētās tā kā vakcinācijas iespējas un arī iepriekš piedāvājām darbiniekiem gan Rīgā, gan reģionos. Un reģionos mums bija vairāk izaicinājumi ar to, lai nodrošinātu vienlaicīgi šo te nepieciešamo skaitu, kas ir gatavi vakcinēties. Arī šobrīd to nodrošinām cilvēku vakcinējas, bet te ir arī šie te saslimšanas faktori jāņem vērā, kas būtiski maina šo te grafiku, bet tādu iespēju mēs nodrošinām.